Re, viss ēters ir te! Mārupes valsts ģimnāzijas 5. Klases skolēni vecāki pauž satraukumu par mācību procesu ilgstošu nenodrošināšanu klasē atrodoties karantīnā. Šīs klases skolēni mācības klātienē septembrī apmeklējuši vien 4 darba dienas. Ar to, ka šāda situācija varētu izveidoties un turklāt 2 reizes pēc kārtas bija jārēķinās, tomēr lielākais satraukums ir par to, ka tiešsaistes mācību process tikpat kā nenotiek. Vecāki aprēķinājuši, ka septembrī tikus nodrošināta vien aptuveni 5. Daļa no visā mēnesī ieplānotajām mācību stundām. Un vairāk ziņas stāstīt Vita Anstrate. No 1. Līdz 7. Septembrim mācības nenotika, jo bērni iepazinās ar jaunajiem skolotājiem. Stāsta kāda Mārupes valsts ģimnāzijas 5. Klases skolēna mama, kas vēlas palikt anonīma un sižetā viņas vārds ir mainīts. Viņas bērnam un klases biedriem ir tikai 11 gadu un bērni līdz ar to nav vakcinēti. Mācīšanās ilgusi 3 dienas, tad sākusies karantīna, jo vienai no skolotājām atklāja Covid. Attālinātās mācības tikpat kā nenotika. 13. septembrī mēs aizgājām pirmo reizi karantīnā. Tamī dienā nenotika neviena stunda, 14. septembrī notika viena. Un principā tajā pirmajā nedēļā notika 1 vai 2 stundas, vai nu nenotika neviena, kā kurā dienā. Tā aizvadīts pirmais karantīnas laiks, jo bērniem atkal satiekoties drīz Covid atklāja kādam klases biedram un atkal nācās mācīties attālināti. Otrajā reizē notiekot vismaz 3 vai maksimāli 4 tiešsaistes stundas dienā. Vecāki skaitījuši, ka septembrī varētu būt apgūti vien 20% mācību satura. Un stāstīto apliecina vēl kāda bērna māma. Arī viņas īstais vārds un uzvārds mums ir zināms, bet viņa lūdza to neminēt un balss ir mainīta. Lai būšam plānam A, B un C, kā mēs rīkojamies, bet plāns A, ne B, ne C nav. Vispār ir atrunas tikai, ka mēs nevaram nodrošināt ar pedagogiem, ka visi pedagogi, tur, nezinu, pieņemsim matemātikas, jā, patreiz ļoti daudz ir slimi. Tas ir vesels mēnesis klāt brīvlaika, jā. Skolas direktors saka tā, vecākiem zināmā mērā ir taisnība, taču daudzi skolotāji slimo, ne tikai ar Covid, tāpēc bieži vien fiziski nemaz nav cilvēka, kas būtu gatavs stāties klases priekšā, kaut vai tikai attālināti. Viens ir mazliet, ka mums labāk saprasties ar tehniku, otrs, ja neslimot, vēl papildus skolotāji. Tas atvieglo šo jautājumu, bet nu, ir klases, kurās mēs, kā saka, mazliet iekrītam. Protams, ka es arī kā direktors gribētu vairāk, lai būtu šīs tiešais stundas. Vecāki vērstušies izglītības kvalitātes valsts dienestā, bet tā atbildi vēl nav saņēmuši. Pēc panorāmas intereses dienests tagad sazinājies ar skolas vadību un soli sekot līdzi, vai tā problēmas novērsīs. Iespēja robežos ir jāplānot tiešām tiešais nodarbību. Līdz šim tā tas nevienmēr bijis, bet nu, kā ģimnāzija apgalvo un to, ko mēs esam redzējuši, tur tiešām tie dati liecina, nu, ka nav tik vienkārši skolotāji, tiešām ir prombūtnē daudzi. Nav pašmērķis nevienu sodīt un arī sodīšanu, ko tad tas sots atrisinās. Līdz šim dienas saņēmis sūdzības par vairākām skolām un galvenokārt tieši par to, ka attālināto mācību laikā ir par maz tiešsaistes stundu. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas